Piektdien pusotra gada apmācību noslēguši 32 ogres tehnikuma audzēkņi, kur Eiropas Savienības finansētās programmas ietvaros apguvuši meža mašīnu operatoru, elektronikas tehniķa vai datorsistēmu tehniķa specialitāti. Atšķirībā no ierastās mācību programmas, šiem jauniešiem jau kabatā ir vispārējās izglītības diploms un šobrīd iegūt arī profesionālā kvalifikācija. Kā norāda skolas direktore Ilze Brante, šogad svinēts tiek jau trešais izlaidums, un arī katru gadu arvien labāk ir vidējie rādītāji, ar kādiem skolēni noslēdz kvalifikācijas eksāmenus. Vērtējums kvalifikācijas eksāmenos ir 8,5 konkrēti šiem puišiem, 8,3 datoriķiem un 6 elektroniķiem. Visi iegūst profesionālās kvalifikācijas diplomu par profesionālo vidējo izglītību. Tad, kad aizsākāt šo projektu, vai nebija bail par to, ka nesanāks? Jā, vienmēr ir. Un kā ir tagad vērtējis? Tad, kad dara, tad visu var izdarīt, vai ne, puiši? Jā. Tātad tas nozīmē, ka turpināsiet? Nu, bet, protams. Jā. Vēl. Jā, un gaidīsim. Mūsu audzēkļus gan jau kā darba devējus, gan arī pēc tam, kā skolotājus pie mums. Absolventu vidū arī Kristaps, lai ar savulaik viņš bija plānojis profesiju apgūt Nīderlandē, tomēr nonāca ogres tehnikumas solā. Kā pats saka, ar iegūtajām zināšanām esot apmierināts un savu nākotni saista jauniegūtajā specialitātē kā datorsistēmu tehniķis. Turpināšu tālāk arī attīstīt to visu savu zināšanas. Protams, vienu gadu sanāks izlaist, bet turpināšu mācīties Rīgā pēc tam to pašu profesiju. Nenožāloju, tāpēc, kad es uzskatu, ka tās ir zināšanas, kas nodara jebkurā gadījumā. Jā. Vai turpināsi mācīties? Vai? Par to vēl es neesmu pārliecināta. Bet, jā, tikai es vēl nezinu, bet nu, nožāloju, nenožāloju. Pusotra gada programmas ietvaros jaunieši apgūši nevien teorētiskās zināšanas, bet arī praktiskās nodarbības un iziet arī praksi pie uzņēmējiem, kas jau gadiem sekmējuši cieši sadarbību ar izglītības iestādi. Arī meža mašīnu operatori norāda, ka tieši praksa bijis lielākais izaicinājums mācību procesā. Sākums liekas tāds grūti, pēc tam jau bija viegli pieredze. Ogres tehnikums šogad ieguva profesionālās kompetences centra statusu, kas paredz, ka mācību procesa izglītības iestāde sadarbojas ar darba devēju organizācijām vai to apvienībām. Nodrošina darba tirgus prasībām atbilstošas prakses vietas, tajā iespējams izglītot darbam ar jaunākajām tehnoloģijām, un pēdējo divu mācību gadu laikā ne mazākā 60% izglītojumo, kur ieguvuši profesionālo kvalifikāciju, vērtējums eksāmenos nav bijis zemāks par 7 ballēm. Dacis Rebocka, Zane Dāli, Artis Supa, Ogres televīzija.